Katru gadu jau sākot kopš 2000. janvārī Latvijā tiek rīkots Krievu kultūras un izglītības literārais konkurss Tatjanas diena. Šī gada tēma – 19. Gadsimts – Krievu kultūras zelta laikmets. Tieši 2014. Gadā tiks atzīmētas daudz rakstnieku un mūziķu jubilejas. Tādēļ konkursa rīkotāja lūguši dalībniekus pievērst tam uzmanību. Tieši tā rīkojies Ventspils ģimnāzijas audzēknis Edgars Cebaks. Kurš konkursam nosūtījis savu darbu. Jā, pisāl par to, kā jā strīdzījās Puškinam. Rakstīju par to, kā tikos ar Puškinu, jo šai konkursā varēja piedalīties ar jebkuru žanra darbu. Ar Puškinu apspriedām tēmu jūra. Manā darbā Puškins apgalvo, ka dvēselē katrs cilvēks ir dzejnieks. Zēns festivāla Tatjanas diena konkursos piedalās kopš 5. Klases un gūta jau sava veida pieredze. Tomēr viņš to uzskata par iespēju iepazīt krievu dzejniekus, rakstniekus un mūziķus plašāk. Nekā tas paredzēts mācību programmā. Edgars savos radošajos darbos bieži izmanto fantāzijas žanru. Žanru fantasy viņa privlikāja tiem, što... Šis žanrs piesaista ar to, ka var sacerēt brīvi, jo nav noteikta rāmju. Šogad festivāls noslēdzās Tatjanas dienā. 1755. Gadā, tieši 25. Janvārī, svētās moceklas Tatjanas dienā, tika dibināta Maskavas universitāte, un tā visiem krievu studentiem ir svētku diena. Sovita Demantīrina, Kurgānova, Mareks Sumļenīs, Kurzemes televīzija.